Atgriezies Spartakā veiksmīgi? Jā. Pagājušo sezonu arī nobeidz Spartakā? Jā. Kopā 200 spēles vairāk virslīgā. Bet tu atskaties atpakaļ. Nu, tagad Spartaks bija pagājušajā gadā, nu virslīga visiem apzināma. Mm-hmm. Nu tie, kas seko līdzi, protams, mm-hmm. tie atceras, kāda bija pagājušā sezona, kas notika virslīga. Bet ja tu salīdzini to pagājušo gadu virslīgā un ja tu salīdzini to gadu, kas notika tur, kur tu sēdēji uz bēņķa Ventspilī. Mm-hmm. Ja tu salīdzini tās divas virslīgas. Ah. nu tā pāris īsumā, ja tu viņus salīdzini. Nu ja salīdzini, protams, tad kvalitāte bija lielāka, tāda Žavaronkovs, Kačānovs, kas tur vēl bija, nu visi izlases Smirnovs Māris, kas tagad ir arī mm-hmm. lielās izlases stafā, man tāks, ja nemaldos. Nu tur nebija vairs puikas tādi, ka tagad tur bija reāli veči jau, nu, pieredzējuši un tad un ja salīdzinu tagad, nu tad mūsdien šajiem spēlētājiem vispār tur vispār ne tuvu viņi tur nebūtu, ne tuvu. Bet tehnika ziņā vai arī tieši tajā? Vispār tieši tīri visā, nu, sāksim ar attieksmi mm-hmm. un beigsim ar tehniskajā izpildījumā spēles izpratnē visā. Un tas, nu, man liekas, tas bija nu, cits līmenis vispār. Labi, mēs arī, zin kā, nevaram to salīdzināt, tāpēc, ka tagad futbols ir dinamisks, viņš ir ātrs savādāk, bet nu, tās kvalitātes, tā domāšana un spēles izpratne un fiziskais tas vispār, nu, tāds, nu, tur nevar vispār salīdzināt. Labi, līmenis bija augstāks tad, bet kā ja skatāmies uz pašu virslīgu, nu, kas apkārt notiek virslīgu? Tas ir skatītāji, interese, kaut kādas sīkās detaļas, ko iespējams, mm-hmm. nu, tu jau koncentrēji uz savu darbu sezonas laikā. No, varbūt neskaties apkārt, bet tomēr kas līdz tevim atnāk? Nu, tajā ziņā mums ir reāli tas tā izaugsme, tomēr daudz gadu pagājuši. Nu, izaugsme ir tikai tiem klubiem, kuri strādā pie tā. Nu, tas ir pagaidām Rīga, Malačijā attīst, jo, nu, iegulda, teiksim mm-hmm. tā, tur ir vajadzīgs finanses. Bija Jelgava, kad Ainārs Tamisārs, tagad tāds ir direktors, laikam jaunais Jelgavas, kad Tamisārs visu ģimeni reāli strādāja pavēlti starp citu. Tas bija Jelgavā, atgriešanās, jā. Kad bija, ja? Tas bija, nu, tad bija reāls darbs ar līdzjutējiem, bija tādi cilvēkam patikās to darīt, kas bija entuziasti, kam, nu, vienkārši viņi ķēra kaifu no tā, ka viņi varēja to darīt. Viņi pa to neko nesaņēma, bet viņi vienkārši bija tajā procesā iekšā, viņi visur bija līdzi, viņi visu darīja, un to var izdarīt. Vienkārši tagad visi domā, ka visi ir no naudas ir. Visi mērās naudā. Visu grib mērīt naudā, bet nu... Bet naudā, bet, kas ir uzreiz? Jā, arī. Naudā, kas uzreiz ir. Ilgtermiņš, laikam, Latvijas futbolā? Nē, tas ir ilgtermiņš, tas ir vispār Latvijai kā nācijai tāds nav, man tā liekas, vismaz. Visi tagad uzreiz.